Aizsardzības ministrijas loģistikas un iepirkumu centrs iepriekšējā ministra Arta Pabrika laikā sarīko iepirkumu par pārtikas piegādi bruņotajiem spēkiem gan ikdienai, gan krīzes situācijām. No vairākiem interesentiem ar atrāvienu visizdevīgāko piedāvājumu iesniedza salīdzinoši neliels ēdinātājs no Rojas – Zīteri LZ, kam ir kafejnīcas vairākās Latvijas vietās. Decembrī, kad ministrijā jau bija nomainījusies politiskā vadība, armija ar Zīteri LZ parakstīja līgumu uz 5 gadiem. Plānotā summa – 220 miljonu eiro ar iespēju palielināt līdz 330 miljoniem. Tur jau tā problēma, kad es šo summu 220 miljonus ieraudzīju tikai no mēdījiem. Iepirkuma plāns paredzēja uz nākamajiem 5 gadiem 8 miljonus. Es nebūšu kompetenti par to runāt. Bet kam tad būtu jāzvan? Šeit ir Rojas vidusskolas ēdnīca, un mēs par to vispār neko nezinām. Tur ir lielākā priekšniecība, kas to viss dara. Kā viņus var sazvanīt? To es jums, diemžēl, nevaru pateikt. Visu labu. Otrs publiski norādītais Zīteri LZ telefons šonadēļ bija izslēgts. Vienam no uzņēmumu pārstāvjiem knab izmeklēšanā ir tiesības uz aizstāvību. Krimināla procesā statuss ir vēl 3 iepirkuma komisijas locekļiem. Starp tiem ir komisijas vadītājs Ēriks Ezeriņš un bijušā ministra Pabrika padomnieks Valdis Verners. Verners de facto aicināja jautājumus adresēt knab. Pabrikam bijušais padomnieks pretlikumības iepirkumā noliedz. Jebkurā gadījumā, kas attiecās uz manu padomnieku, tad šeit no viņa puses izskanēja ļoti stingra pārliecība, ka viņš ir ļoti drošs par to, ka viņš neko netareiz nav darījis. Pabriks precīzi neatceras, kā viņa padomnieks nokļuva iepirkuma komisijā, bet aizliegts tas nebija. Par iepirkumu pēc būtības Pabriks nesot interesējies. Pašreizajā ministra Mūrniece lika par iepirkumu veikt pārbaudi. Tajā konstatēja virkni dīvainu lietu. Tagad detalizēta pārbaude notiek par visiem iepirkuma komisijas locekļiem. Tomēr pārkāpumi ir bijuši kliedzoši, un līdz ar to es esmu pieņēmusi lēmumu atstādināt uz dienesta izmeklēšanas laiku divas iepirkuma komisijas amatpersonas – iepirkuma komisijas vadītāju un NBS atbildīgo amatpersonu par šo iepirkumu. Iepirkuma komisiju vadīja Nacionālās apvienības biedrs Ezeriņš. Viņa tēvs Normunds Lakučs savulaik presē tika dēvēts par tēvzemiešu pelēko kardinālu. Dienā, kad Ezeriņš tika atstādināts, viņš no partijas izstājās. Pagājušajā nedēļā atbildīgās Saeimas komisijas deputātu slēgtā sēdē ministri informēja par pirmajiem pārbaudes secinājumiem. Vai jūs varat pateikt, vai jums kā komisijas vadītājiem ir skaidrs, kas tur īsti ir noticis? Šobrīd laikam nespēšu jums tiešām precīzi atbildēt, jo man tiešām ir nepieciešami vairāk informācijas, lai es varētu teikt kaut kādu savu redzējumu vai viedokli par konkrēto lietu. Komisijas vadītājs Bergmanis nevēlētos, lai sabiedrības spiediena dēļ kāds izdarītu pārsteidzīgus secinājumus par notikušo, tādēļ esot jādod laiks rūpīgai izmeklēšanai. Viens jautājums, uz kuru pagaidām nav dzirdētas atbildes, ir par to, kādēļ bruņoto spēku pārtikas iegāde organizēta pēc parastas iepirkuma procedūras, nevis saskaņā ar aizsardzības un drošības jomas iepirkuma likumu. Šī niansa, piemēram, ļāva neiesaistīt militārās izlūkošanas un drošības dienestu konkursu pretendentu pārbaudē. Tādēļ uzvarētājs firma Zīteri LZ no drošības viedokļa pienācīgi nav pārbaudīts, zināms de facto. Ja jums arī slēgtā sēdē, tad tika šis tā izklāstīts, sīki, smalki, kas tur ir iespējams noticis? Es nevarēšu, nedrīkstu to atbildēt. Vienkārši tā summa ir tik liela, ka tur bija jābūt drošības ventīļiem, iet pa gaisu un sirēnām. Un tas ir jautājums, ko var sakārtot jau ar esošām rokām, darba rokām, kas ir aizsardzības ministrs rīcībā. Es arī ministrs kundzē teicu, ka ministra galvenais drošinātājs ir valsts sekretārs. Un šī gadījumā valsts sekretārs ir tas, kurš visu to ir pieļāvis. Un tātad valsts sekretāra, ja viņam nav šī te atbildība, ko vērtēs juridiskā kārtā knāps, tad viņam ir politiskā atbildība.
Saimas opozīcija izmanto iepirkumu skandālu, lai panāktu ministras demisiju un ministrijas galvenā ierēģa Jāņa Garisona atstādināšanu uz izmeklēšanas laiku. Par to aģitēja arī Zaļo un Zemnieku savienība. Neraugoties uz to, ka viens no iepirkumu uzvarētāja Zīta ar LZ īpašniekiem ir ZZS Saimas frakcijas vadītāja Viktora Valaiņa sievas tēvs Modris Supe. 90. Gados ietekmīgais advokāts Supe pēdējos divos gados ziedojis 4500 eiro Pabriku partijai Latvijas attīstībai. Valainis kolēģiem Saimā pateicis, ka jautājumā par armijas pārtiku viņu saisti interešu konflikts. Mūsu nostāja tāda bija, pirms mēs zinājām šo faktu, un arī viņi ir tāda paša joprojām, jo jebkurā gadījumā pie tāda apjoma, kas tika izsludināts un pēc tā, kādai vajadzēja būt drošībai, lai nu, tādas lietas nenotiktu, nevarētu, tā teikt, valstī pēkšņi kāds uzzīmēt jaunu vekseli pa 200 miljoniem, kā tas notika pirms dažiem gadiem vienā pašvaldībā, tad nu, mēs savu pozīciju nemainām. Šis ir šaubīgs, ļoti apšaubāms un iepirkums, un te ir jānotiek pilnai izmeklēšanai un jāatstādina attiecīgās amatpersonas visos līmeņos. Saimas vairākums ministras Mūrnieces demisijas pieprasījumu pagājušajā nedēļā noraidīja, bet arī no koalīcijas deputātes izskanēja prasība atstādināt aizsardzības ministrijas augstāko ierēdni Garisonu. Un lūdzu arī vienlaikus nē, es pieprasu Mūrnieces kundzei no Saimas tribīnas apstiprināt, ka pēc šiem pārkāpumiem, kas ir acīmredzami, sekos Garisona un Neziriņa kunga atstādināšana no amatiem uz pārkāpumu izmeklēšanas laiku. Apvienotā saraksta Saimas frakcijas vadītājs Edgars Tavars skaidro, ka frakcija neierobežo deputātu viedokļus. Tomēr aizsardzības ministrijas valsts sekretāra atstādināšana pašlaik koalīcijas partneriem netiek prasīta. Apvienotā saraksta frakcija neatbalstība. Mūrnieces kundze demisija, jo mēs uzskatām, ka Mūrnieces kundze pie šī notikuma nekādā mērā tiešā veidā nav atbildīga. Tad mēs redzam visu šīs chronoloģijas, ka tas ir bijis tieši saistīts ar iepriekšējā ministra Arta Pabrika darbu un viņa padomniekiem. Un attiecīgi apvienotā saraksta frakcijai nav pozīcija, tad mēs šobrīd prasītu vēl kādu cilvēku atstādināt pirms tiesas spriedumu. Aizsardzības ministra Mūrniece uzsver, ka ne viņa, ne ministrijas augstākais ierēdnis Garisons armijas pārtikas iepirkuma līgumu nav parakstījuši. Mūrniece Garisonam uzticas, tieši viņš jau pērn esot ziņojis knap par neatbilstībām iepirkumā. Jā, te ir daudz neatbildēti jautājumi, bet tas, ko es vēlos pateikt, tieši Garisona kungs bija tas, kas sniedza knābam informāciju, saistībā ar šo iepirkumu aizvadītā gada rudenī. Un tātad, ja nebūtu šīs proaktīvās rīcības no aizsardzības ministrijas puses, no augstākās ierēdniecības puses, nu tad nezvaikam būtu iespējams šis krimināls process. Bijušais ministrs Pabriks apstiprina, ka pērn arī viņam garām ejot darīt zināms, ka ministrija iepirkuma dokumentus nodevusi knap. Es atceros, ka viens no maniem jautājumiem bija, vai knabā ir bijuši kādi aizrādījumi vai pretenzijas pret to, ka šajā konkursā notiek. Un man, ja es nemaldos, es nevaru vārdu nosaukt, jā, bet man, ja es nemaldos, pateica apstiprinoši, ka visi dokumenti ir nosūtīti un nekādi pretenzijas nav celtas. Knab krimināla procesu sāka 3. martā. Par iespējamu nepatiesu ziņu norādīšanu deklarācijā dienas stāvokļa ļaunprātīgu izmantošanu mankārīgā nolūkā un neizpaužamu ziņu izpaušanu. Pagaidām līgums ar firmu Zīta LZ ir spēkā. Līdz šai nedēļai Nacionālajie bruņotie spēki par pārtikas piegādēm ir samaksājuši gandrīz 200 000 eiro. Un saskaņā ar līgumu Zīta ir saņem 3% no šīs summas par piegāžu administrēšanu. Valdības vadītājs Krišjāns Kariņš uzdevis aizsardzības ministrijai vērtēt iespējas līgumu ar ēdinātāju laust. Ministrija pašlaik šādu iespēju izskata.